Starptautiskās izglītības dienā Rīgā šodien pārstāvētas vairāk nekā 70 mācību iestādes. Toskait augstskolas no Nīderlandes, Itālijas, Beļģijas, Vācijas, Šveices, Somijas, Norvēģijas, ASV, Kanādas un pat Austrālijas. Tās pārstāvis apgalvo, ka nekas, kas šķiet tālu, patiesībā nemaz nav tik sarežģīti. Australia is very open for international students. Austrālija ir ļoti atvērta starptautiskiem studentiem, jo viņi var studēt, var strādāt tajā pašā laikā ar jebkuru studentu vīzu. Liels izglītības iestāžu skaits Latvijas jauniešiem piedāvā studijas Lielbritānijā, un Britu izglītības sistēmu atbraucas paslavēt arī Lielbritānijas vēstnieks Latvijā. Tā māca ne tikai grāmatās balstītu mācīšanos, bet tā māca radošumu, māca jaunradi, māca studentus un skolēnus domāt pašiem. Studiju izvēle visdažādākā, sākot no kursiem un nometnēm līdz vidusskolām un universitātēm. Daudz mācību iestāžu arī no Nīderlandes. Mums ir daudz dažādu tautību un mums patīk sajaukt kultūras. 30, 40, 50 dažādu studentu. Studenti no Latvijas Nīderlandē sevi parāda ļoti labi, tāpēc dodam priekšroku studentiem no Latvijas. Starptautiskās izglītības dienas rīkotāji norāda, ārzemju mācību iestādes meklē gudrus studentus, viņi ir ieinteresēti atklāt jaunus talantus, tāpēc gatavi braukt un piedāvāt savu izglītības iestādi. Izmaksu ziņā spektrs ļoti plašs, sākot no bezmaksas izglītības līdz daudziem desmitiem tūkstošu gadā, taču daudz vietu pieejamas stipendiju programmas. Tā kā tas ir ļoti reāli, pat ģimenēm, kas varbūt domā ārprāts, mācīties ārzemēs ir šausmīgi dārgi, mēs laikam nevarēsim. Ja? Bet tiešām mēs cenšamies tā kā lauzt to visu tā kā stigmu varbūt savā ziņā, ja? Ka tas nav nemaz tik nesasniedzams arī mūsu cilvēkiem. Izstādē daudz skolēnu no dažādām Latvijas pilsētām. Lielākoties viņi mācību iestādi vēl nav izvēlējušies. Ārzemēs tomēr ir tāda sajūta, ka tev ir tāda internacionālāka izglītība, ka tu viņu angliski, piemēram, izmācēs savu programmu, un tad tev ir tāda sajūta, ka jā, tu plašāk, pasauli ir vaļā. Tomēr man gribētos to izglītību iegūt ārzemēs. Tad varbūt atbraukt atpakaļ uz Latviju. Tad nāc vienkārši paskatīties kaut kādas universitātes, varbūt tieši saistībā ar biznesa ekonomiku uzņēmējdarbību. Esmu tikai 10. Klasē, bet jau skatāmies kādu augstskolu, domāju mācīt kādu inženieru zinātnes. Piebildīšu, ka šādi Latvijā skolēnus uzrunā jau kopš 2004. Gada. Rīkotāji apmeklētājus neskaita, bet norāda, ka ik gadu izstādi apmeklē vairāki tūkstoši jauniešu. Zandozo Balodi, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.